Re, viss ēters ir te! Labrīt! Šorīt debesis daļai aizklāja mākoņu un rīts vēl ir visai dzestrs. Gaisa temperatūra šobrīd valstī ir no plus 11 līdz plus 15 grādiem un siltāks ir vietām piekrastē, kā arī valsts austrumos. Pūš lēns vējš un dažviet arī saglabājas dūmaka. Tomēr diena būs visai saulaina, gaisa iesils līdz 21-26 grādiem un arī dienā saglabāsies lēns vējš. Bet jāņem vērā, ka dienas vidū spidot saulei ultravioletā starojuma intensitāte būs vidēji augsta, tādēļ ilgstoši tiešos saules staros nevajadzētu uzturēties. Arī Rīgā šodien lielākoties saulains laiks bez nokrišņiem. Gaisa temperatūra sasniegs 25-26 grādus, bet uz vakarpusi atkal kļūs nedaudz dzestrāks. Un prognozes liecina, ka arī tālākās dienas Latvijā būs siltas un arī saulainas. Tāpat nesagaidīsim nokrišņus. Gaisa temperatūra naktī uz ceturtdienu būs no plus 9 līdz plus 18 grādiem. Vēsāka nakts aizritēs valsts austrumos, bet siltāka tā būs vietām piekrastē. Dienā gaiss iesils nu jau līdz 25-29 grādiem un ļoti iespējams, ka Kurzemē vietām termometrs stabiņš pakāpsies arī līdz plus 30 grādu atzīmē. Piektdiena līdzīgi, nakts vēl siltāka, vietām Kurzemē iespējams aizvadīsim tropisko nakti, jo tur gaisa temperatūra nebūs zemāka dažviet par plus 20-21 grādu. Bet dienā gaisa temperatūra sasniegs 26-30 grādus un lokāli var izveidoties kāds lietus mākonis, kas atnesīs īslaicīgu lietu. Brīvdienās gan laikapstākļi nedaudz pamainīsies. Sestdien Latvijas teritorijas čāsos augstā atmosfēras fronte, tā atnesīs lietu un vēsāku gaisu, bet svētdien nokrišņi jau būs krietni mazāk un prognozes jaunadēļai arī ir visai iepriecinošas. Un vēl pavisam īsi par to, kāda ir ūdens temperatūra. Ūdens temperatūra Latvijas upēs un ezeros ir no plus 15 līdz 21 grādam. Vēsāks ūdens ir vietām Vidzemes un Zemgales upēs, bet ūdens temperatūra jūrā ir no plus 18 līdz plus 21 grādam. Laika ziņās šobrīd tas